Rūpējoties par pilsētas vizuālo tēlu un vides sakoptību, Daugavpils valsts pilsētas pašvaldības speciālisti regulāri veic apsekošanas un nepieciešamības gadījumā vēršas pie māju un tām piegulošo teritoriju īpašniekiem ar aicinājumu sakārtot viņiem piederošos objektus. Īpaša vērība tiek pievērsta Daugavpils iedzīvotāju un viesu iecienītajām vietām, kas nereti kļūst par pilsētas vizītkarti. Viens no šādiem objektiem ir Rīgas iela. Centrālā gājēju iela, kas savieno dzelzceļa staciju un vienības laukumu. Šī ir viena no vēsturiskajām ielām visā Latvijā, un, protams, ka pašvaldībai ir gan pienākums, gan liela vēlme arī uzturot viņu arī vizuālā kārtībā, un tas ir neatņemama sastāvdaļa, lai arī esošās sēkas fasādes viņas būtu sakārtotas. Tā kā šīs pašvaldības arī uzdomas ir komunicēt ar ēku īpašniekiem, lai viņi uztur fasādes pilnā gatavībā, kā mēs redzam, ka ir lielākā daļa fasāžu ir savastas kārtībā. Pēdējās no tiem ir ēka, kur atrodas kafejnīca Ezīts Miglā. Kā mēs zinām, arī kafejnīca Hesburgers uz doto brīdi notiek darbi fasāžu atjaunošanā un arī ēkai, kas mums ir aiz muguras Rīgas ielā, pretī Rīgas iela 58, tur arī notiek fasāžu uzturēšanas darbi. Tā kā šis ir tāds strateģisks lēmums, ko, protams, mēs arī ikdienā komunicējam ar ēku īpašniekiem, lai sakārtot mūsu Rīgas ielu. Ielas vizuālais tēls turpina uzlaboties nemitīgi. Šogad īpašnieki izstrādājuši 6 fasāžu pases un 4 remonta projektus. Sakārtotas vairākas ēkas, kur atrodas kafejnīcas, dažos objektos darbi tiks pabeigti tuvākajā laikā. Rīgas ielā 57 uzcelta arī jauna moderna ēka, kas ierindojasies blakus senatnīgajām būvēm. Rīgas iela ir daļa no Daugavpils vēsturiskā centra, teritorijas, kura ir kultūrvēstures pieminekļa status. Tāpēc vairāku pēdējos gados sakārtoto māju atjaunošanai piesaistīts arī pašvaldības finansējums. Ar pašvaldības atbalstu sakrālā mantojuma saglabāšanas programmas ietvaros pamazām tiek atjaunota Rīgas ielas pērle, Svētā Pētra ķēdēs Romas katoļu baznīca. Pavisam drīz Daugavpils lielākajā gājēju ielā uzziedēs vasaras ziedu krāšņā rota, un pastaigas pa vasarīgo Daugavpili noteikti sniegs daudz patīkumu brīžu un jauko atmiņu. Sižetu sagatavoja Daugavpils valstpilsētas pašvaldības sabiedrisko attiecību nodeļa.